Abiem miljardieriem sankcijas Eiropas Savienība piemēroja īsi pēc kara Ukrainā sākuma 2022. gada pavasarī. Tomēr, kā uzskata Eiropas Savienības tiesa, sankcijām nav bijis pamata. Proti, lai gan Avenam un Fridmanam esot zināma saikne ar Putinu, nav pietiekami daudz pierādījumu, ka abi oligārhi atbalstījuši Kremļa karu pret Ukrainu, norāda tiesa. Vispārējā tiesa uzskata, ka neviens no sākotnējos aktos izklāstītajiem iemesliem nav pietiekami pamatots un ka tāpēc Avena un Fridmana iekļaušana sankciju sarakstos nebija pamatota. Miljardieru uzvarētā apelācija ietver laiku no 2022. gada sākuma līdz 2023. gada sākumam. Attiecīgi, šo sankciju piemērošana jau beigusies, un tā kā sankciju termiņš pagarināts pat 2 reizes, faktiski sankciju sarakstos viņi paliek arī šobrīd. Tiesas spriedums nenozīmē automātisku sankciju atcelšanu, kā arī Eiropas Savienības padome ir jau pieņēmusi jaunus lēmumus par sankcijām pret Pjotru Avenu un Mihailu Fridmanu, kurus spriedums pagaidām neskar. Taču, kā atzīst sankciju eksperts Kristeris Toms-Losāns, Eiropas Savienības tiesa ar konkrēto lēmumu faktiski pasaka Eiropas Savienības padomei, ka tas būs jāņem vērā arī uz esošajām sankcijām. Pēc būtības tiesa jau ir pateikusi, ka abām minētajām personām nav jāatrodas sankciju sarakstos, bet ņemot vērā, ka tiesa ir devusi tādu visaptvarošu skaidrojumu par abām personām, tad ir sagaidāms, ka Eiropas padomē šis lēmums no tiesas ir jāņem vērā. Ja sankcijas abiem tiktu noņemtas, tad nekavējoties tiktu atbrīvot arī to iesaldētie aktīvi. Īpaši jau Avenam Latvijā tādu ir daudz. No Avena puses komentārus sniedza viņa pārstāvis, zvērināts advokāts Jānis Kārkliņš. Protams, ar to vēl nekas nebeidzas, tādēļ, ka par šo spriedumu var iesniegt apelāciju, bet ņemot vērā, ka tas ir pats pirmais lēmums, saskaņā ar kuru Avena kungu ievietoja šajā sankciju sarakstā, un tas ir ticis atzīts par pretiesisku, tad mūsu ieskatā tas ir labs pamats, lai arī turpmāk šādā pašā virzienā attīstītos notikumi. Gan tieslietu, gan ārlietu ministrija jau norādījusi, ka Latvijas pozīcija ir sankcijas pret Avenu un Fridmanu ir jāsaglabā. Latvijas sankcijas uzskata par pamatotām, tādēļ aicinās Eiropas Savienības padomu iesniegt apelācijas sūdzību par tiesas spriedumu. Jāpiebilst, ka Avens un Fridmans ir vēl vairāku citu valstu sankcijās, piemēram ASV, Lielbritānijas, arī Ukrainas. Krišs Kārs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.